Re, viss ēters ir te! Bet, lai iegūtu COVID-19 certifikātu antivielas nedarēs, speciālists skaidro, ka nav zināms, kādam antivielu līmenim jābūt, lai spētu pasargāt no inficēšanās ar COVID. Pilsoņu iniciatīvu par sadarbspējīga certifikāta piešķiršanu personām ar antivielām jau drīzumā vērtēs Saeima. Stāst Madara Līcīte. Gan Saeimas opozīcija, gan vēlētāji, izmantojot platformu Mana balss, vairāk kārt aicinājuši COVID-19 certifikātus piešķirt arī cilvēkiem ar antivielām. To, ka slimojot tests nav uzrādījis saslimšanu ar COVID-19, bet vēlāk antivielus parādās, Saeimas veselības apakškomisijas sēdē apliecināja arī vairāki mediķi. Pacientu puses mēs redzam, ka viņi lūdz, kāpēc mums nav, tā klīnika bija un kā mēs to varam pierādīt. Ir slimojuši 5 ģimenes locekļi, mums visiem 4 ir bijusi pozitīvs tests, jaunākajam vai kādam bērnam nav bijis pozitīvs tests, bet simptomi ir bijuši. Tad mēs pēc tam taisam antivielas, un ja viņam ir šīs antivielas, mēs šo te gadījumu atzīstam. Vienkārši tāds jautājums varbūt, kad ir šādi iespējamība. Imunizācijas valsts padomes vadītājs skaidro, ka ir vairāk antivielu testi, komerciāli un zinātniskie, un nav zināms, cik daudz jābūt antivielām, lai pasargātu no COVID-19 un cik ilgi tās darbosies. Tāpat trūkstot zinātnisku pierādījumu, lai informācija par antivielām varētu pielīdzināt vakcinācijai vai pārslimošanai. Cik ir jābūt, lai mēs teiktu, ka cilvēks ir pasargāts un cik ilgi viņš ir pasargāts, to mēs nezinām ne pēc pārslimošanas, ne pēc vakcīnām. Vienam cilvēka organismam pietiek ar 1000, un viņš ir aizsargāts, kaut arī nav noteikts tas aizsarga līmenis. Cits arī saslimst, un mēs redzam tādus gadījumus arī ar 2000. Saeimas komisija vairāk nekā 11000 vēlēto iniciatīvu par certifikātu piešķiršanu cilvēkiem ar antivielām vērtēs jau tuvākajā laikā. Balsoties uz antivielām, bet ar stingriem nosacījumiem, certifikātus piešķir tikai Bulgārijā un Šveicē. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.